Re, viss ēters ir te! Iznāc ārā no saviem apartamentiem, kas tu esi? Daudz baltu dieniņu! Paldies! Uzkustos arī. Jā, viņš ko... Izskaties labi! Nu, tā pagabolie. Latvijas televīzijas arhīvu pērli no 70. Gadiem ir Hugo Dīks brauc uz bambāriem. Gunārs Placens, Žanis Vieplis. Impresārio! Edgars Liepiņš, Hugo Dīks. Edgars Liepiņš daudzas gadus bija Gunāra kaimiņš Skultē. Un pekstiņ ir tūlītais Edgara Liepiņa ielas stūra. Būšu drīz gaidi draugs, es jau steidzos. Sirds tik tevi vien mīlē un zin. Es atdācu ar tādu mazu dēlīti padusē. Kaut kur te nāca pa to ielu, kur jūs brauciet. Tur sākumā bija jau tāds peļķis bija, tur nu, tāds dūksnājs, nu, pilns ar ūdenim tur bija. Es gribu tādu mazu tādu valnīti, tādu elektrodēlīzi, kā reku ūdens tālā, aha, sākas ūdens tur. Mazmētiņai taisnība, tūlīt jāziņo policijai. To filmēties patika? Es kaut kā tā skatoties šodien, skatos, ka es tiku maz izmantos, teiksim, priekš filmām, jā. Priecīgs skats uz dzīvi ir Gunāra Placēna dzīves labākā recepte. Viņš nekad nesot kreņķējies, ja savu vārdu grandu lomā nav ieraudzījis uz Dailes teātra dēļa, kur izskar jauno iestudējumu lomu sadalījumu. 71 gads vienā teātrī ir vērtība ar vairāk nekā 100 lomām. Teātra klasika ir viņa izcilais šveiks. Padrīgs ziņoja, ka es arī reiz atvedu mājās vienu jaunu kundzi. Un man kalponi pienes mūsu kafēju pie gultas taistai brīdī, kad mēs jauki amzējāmies. Bija tā, ka es tajā laikā ar vēl dūšīgu dzēru. Un smiļas, mēģinājumā jūt, ka nav rītīgs. Šie sāk smiļas pie sevis, nu, kabinetā. Un šitā man stāstā, ka šitā, teiksim, vai tā būtu, nu, pēdējā reize, ja kaut kā tur, nu, labi. Un kaut ko tur apsolīju, es, un kopš tā laika, es nekad vairs alkoholu šveikā neesmu mutēņiem. 150 izrādes, jā. Kāds efekts Edvardu smīļa. Bet galvenais ir tas, ka mani neviens nevar sasmīdināt. Arī dažiem joku staisot tā tālāk. Kaut ko pasaka, saka, es nopietni, kā saka, ka ģības ir nopietnas. Jā. Domās Placēns aizceļos bērnības zemes Sausnei, vēlāk uz Vecbebru biškopības tehnikumu. Biškopim Placēnam vēl tagad prasa padomus. Dailes teātrī uz jumta arī ir bites, bet savus trīs stropus viņš atdevis animācijas filmu režisoram Jānim Cimermanim. À, viņš teica, ka nesot vagazīnā neaizvākotas šūnas. Tajā pagaidu bišķi, kamēr aizvākos, ko tu tādu nevar ņemtos, kamēr nav nogatavots medus. Jā. Dzīve dzīvot ar garšu un ar mīlestību. Vēl viena Gunāra Placēna meistarība, kuru viņš atkal piepildīja pirms 25 gadiem. Tas ir viņa miers. Miers, neārdās, nepsiho. Kā es saku, šie 25 gadi, ko mēs esam kopā, visādi jau ir gājis, ir spridzināts, ir uguņots, ja? Bet līdz trauku plēšanai mēs neesam aizgājuši. Ja? Tā kā vienreiz tikai viņš mēģināja mainīt savu žandru uz Otello, un tad viņš atvīli dabūja no manīm. Ja? Tā bija vienīgā reize. Tas miers, tas bieži vien ir iekšējs manējieti. Jo zāru, ja man vajadzētu, tas būtu citādāks. Nu. Ar vārdiem tā tālāk. Es vienkārši tā sevi turlos tā sevi iekšā. Kas tevi ir palicis no 95. Vasaras? Principā saule. Saule galvenos. Man patīk saule, jā. Dailes teātra leģendai, aktierim Gunāram Placēnam sveicien 95. Dzimšanas dienā no Latvijas televīzijas. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.